viņš ir ar labiem nogriezņiem aizvadījis šo te sezonu, un varbūt, ka viņam šodien būs tā labā diena. Bet te mēs redzam... Laukumā Auda, jābūt sitienā! Un Tavares Kaspars spēles sākumā, Auda agresīvi, ātri, aktīvi, un 1-0 Audas labā jau 8. minūtē. Auda izvirzas vadībā Tavares. Nu, manis pieminētā kreisā kāja laikam izšāva, un viņš bija ļoti precīzi tālajā stūrī trāpīja. Otrā bumba atlec, teiksim, uz sodlaukumu tādu tālāko stūri, un viņš ar vienu pieskārienu uzreiz to raidīja tālajā stūrī ļoti precīzi. Nedrīkst vienu pašu atstāt nevienu futbolistu, tur īpaši jau tādu, kurš uzaudzis Sporting akadēmijā. 22 gadu šim spēlētājam, 30. spēle viņam šajā sezonā Audas Kreklā. Skatāmies vēlreiz, kā tas viss sākās piespēles sodlaukuma vidū. Visi palaiž to garām, neviens nav sodlaukuma līnijas tūmā pie 16 metru atzīmes un galā gūst vārtus Tavares. Jā, nu neviens nepieskārās, tad izdevās iedot tādu precīzu piespēli. Man gan pirmajā brīdī likās, ka bija pieskāriens bumbai un viņa atlec, bet tā jau ir mērķiecīga piespēle jau ārā, jā, sauc galvenais ir tas prestižs, jā, ja mēs runājam par kausu, jā, kad vēl viens tituls tiek pievienots. Jā, nu šeit redzam ļoti bīstam un izskatās, ka būs Dubulto pārsvaru pirmā puslaika sākumā jau 17. minūtē 2-0 Auda. Spēle ir uz vieniem vārtiem, un diemžēl šeit gribētos pakritizēt arī RFS aizsardzību, jo ļoti vēlu reaģējot sevišķi ļaujot šīs diagonālās piespēles un ļaujot tik vienkāršais galvas iedot tur. Tajā pretējā malā Savičs, viņš pilnīgi izslēdzies no spēles ir un nekontrolē savu mugurais zonais, savus muguras. Tā kā, nu tā diezgan viegli vārti, jā. Skatījāmies. Tāla piespēle. Jā. Centra aizsarga izpildījumā pilnīgi pazaudē savu spēlētāju un brīvi ieskrien, jā, praktiski tukšos vārtos. Gribētos teikt, ka moderni mēģina spēlēt RFS ar ļoti augstu aizsargu līniju, bet nu šoreiz tas nenostrādā. Aizmugure sākotnēji vismaz netiek fiksēta. Šeit jau nepaspēja vairs Ošs neko glābt. 3 centra aizsargi ir bezspēcīgi. Ošs, Stūgls, Balodis. Mors tālāk Gais, raida bumbu vārtos 2-0. Audas labā. Nu te bumba paliek spēlē, šeit ir iespēja. Balodis ar bumbu, Mārcis Ošs, RFS pelnīti. Gūst vārtus, pirmā puslaika otrajā daļā RFS gāja uz priekšu. Gribēja gūt vārtus un Mārcim Ošam tās izdodās. Latvijas kausu un Latvijas kausu fināla speciālists Mārcis Ošs ir tur, kur viņam jābūt. Es domāju, tas, kas mums vajadzīgs, ir sevišķi tiem, kas divānos baud šo te spēli, viņi grib redzēt, lai būtu šī intriga. Īpaši tie, kas ir tie neitrālie skatītāji, jā, lai spēle vēl nākamās 45 minūtes saglabātos šī intriga. Un, nu, Mārcis to atjaunoja. Nu, skatīsimies, kas tālāk notiks. Vēl ir jāspēlē pirmajā puslaikā, es domāju, 2 minūtes. Jā, kā vairāk. Jā, nu skaisti. Jā, spiediens tomēr bija liels. Daniels Balodis, Kaspar piespēli, gluži kā Roberts Savaļnieks nospēlē, kā malējais aizsargs Daniels Balodis izmanto iespēju. Mārcis Ošs no pašas vārtu priekšas Audas aizsardzība guļ. Mārcis to izmanto 3. gadā. Tagad pievienojies RFS. Pirms tam arī mājās aizbraukt Gruzijā. Spēlēja 1 sezonu. Tagad RFS piespēle sodu laukumā. Ļoti labi piespēle sodu laukumā. RFS 84. minūte. Kur pat bija tā veiksmīgā galva? Kur trāpīja? Ļoti planējoša bumba. Visi sastinga. Iespējams arī Krišjāns Zviedrijas Audas vārtos sastinga. Kur tā veiksmīgā galva bija? Laikam Baloža galva. Baloža galva, jā. Balodis, kas par spēli Danielam Balodim. Rezultatīvi piespēli un gūti vārtī. Centra aizsargs. Ļoti labi nospēlē. Ļoti tādā negaidītā brīdī, kā nu te mēs skatāmies. Ļoti tāls brīvstiens no 1,40 m. Daniels Balodis šķiet, ka vienkārši pagarināt bumbu gribēja piespēlēt partneriem. Es domāju, ka tas tā instinktīvi izdarīts sitiens pa vārtiem, vārtu virzienā uz tālo stabu vai vārtos.
grūti pateikt, ja, bet precīzi, ļoti precīzi trāpījums un pārsit pāri vārtsargam, ja. Tur jau Mārcis Ošs arī lidoja pretī bumbai, bet jāuzteic Evgenijs Miņins. Perfekti piespēle. Tur bija 2-3 viņa partneri, un jebkurš no viņiem būtu uzsits, būtu labs moments. Daniels Balodis trāpa vārtos. Jau pašā sākumā redzot bumbas planējumu, lai tu pēc tam iegūtu vairāk brīvās zonas tam savam sitienam un bīstams sitienam. RFS panāk 3-2 papildlaiku otrajā puslaikā. Pamatīgi līgsmīgi. Šeit sākas LNK Sporta parkā 3-2. RFS ir vadībā. Līgsmo arī fani. Riverside Lions. Jā, RFS ir apgriezus spēli kājām gaisā un otrais papildlaiks ir sācies ar tādu lielu virpuli. Jā, atkal, ko jau mēs minējam, standarta situācija, centrējums, tā cīņa, tā burziņa, par ko tu teici, jā, te ir tie centimetri un tur tai bumbai kaut kur vajag tik daudz, lai izsprauktos brīvi cauri un viņi atradu ceļu uz tālo vārtu stūri, lai pēc tam jau būtu vārti. Skatāmies atkārtojumu. Džiki ieskrēja, netika līdz Auda Džiki. Izcili pie tuvā vārta stāv nospēlēja Džiki. Neapturams ir Džiki. Skaists vārtgums viņam, skatāmies vēl vienreiz. Netiek līdz viņam. Jā, Meļņiks. Denis netika līdz, nokavēja pirmo kustību, izskrēja spēlētājs priekšā jau, un pēc tam jau ir grūti tikai ar Paničs uzvar, Ikaunieks saņem bumbu. Un Džiki. Džiki iet stūrī. Džiki, laba piespēlē! Latvijas kausa iekvēja Stefans Paničs. Pieliek punktu šajai spēlē. 4-2. RFS vadībā no 0-2. Apgrieza spēle kājām gaisā. RFS Latvijas čempioni kļūst arī par kausa ieguvējiem šajā sezonā. Latvijas čempionu tituls vēl ir jāizcīna, bet Latvijas kauss praktiski ir nodrošināts. Jā, kāda progresija spēles laikā, jā, no tāds praktiski bezizējas jau komanda, jā, ir izgājusi uz 4-2 rezultātu, un šobrīd jau ir skaidrs, ka Latvijas kausa uzvarētājs praktiski ir noskaidrots. Paničs labi ieskrēja sodu laukumā, pēc tam sekoja piespēle. Kaut gan izskatījās, ka arī var pieturēt bumbu mierīgi stūrī, bet nē. Varbūt vēl aizmuguru skatīs varu, bet... Nē, no aizmuguru tikai Džiki varētu būt. Jā, iepriekšējā situācijā. Skatīs varbūt... Katrā ziņā laiks ir pagājis ļoti daudz uz priekšu. Džiki ļoti labi piespēle. Paničs izklupiena, un Zviedrs nespēja glābt. Izcili nospēlēja Paničs. Īstajā brīdī pieslēdzās aizmugurs nebija, spēle turpinās, jā.